Re, viss ēters ir te. Pret rītiem, pret vakariem. Latvijas teātra vēsturē skatītāja iemīļotāko un spēlētāko lūgu Skrodaviens Silmičos Rudolfs Blaumans sarakstīja 1901. Gadā. Pirmizrāde tā piedzīvoja 1902. Gadā. Tāpēc šogad, 23. Jūnijā, tiks svinēta 120 gadu jubileja kopš lūgas pirmizrādes. Vēsturiskajās Druvienas Silmiču mājās pulcējot aktierus no visas Latvijas un svinot Lāsmas Kugrēnas 70. Jubileju. Silmiču tā ir daļa no manas skatuves mūža un ļoti liela daļa. Savus 50 gadus es sagaidīju bebeni, un tagad savus 70 es arī sagaidu bebeni. Mamma ir sākumā 75. Gada iestudējumā spēlēja Ieviņu. Un tad es uz viņu gāju skatīties kā uz Ieviņu, pēc tam es gāju uz viņu skatīties kā uz Pingacīšu 94. Gada iestudējumā, pēc tam vēlāk es uz viņu gāju skatīties kā uz bebeni. Visiem kā viens, kad bija tas 23. Ja, neviens nesvinēja Jāņus. Visi mājās vienkārši gulēja, jo mēs bijām visi Jāņus atsvinējušies, nolīgojuši jau. Un pat tiešām no sirds, jo tā Jāņu skata burvība padomu laikā tādu kopu sajūtu, tādu jau padomu laikā nebija kur izjust. Šobrīd Ieviņas lomā gan Latvijas Nacionālajā teātrī, gan arī dzens Skrodaviens Silmičos 120. Jubilejas lielizvadumā Druvienā iejutas aktrise Liena Sebre. Viņas partneri Kārlēnu abos iestudējumos spēlē Uldis Siliņš. Mums ir jāspēlējas lomām tālāk. Mēs kļūstam nedaudz vecāki šeit šajā iestudējumā un jāsaprot, ko vēl var atrast tajās ainās. Mēs atspirmies vairāk no tā, kas ir ierakstā no 74. un 86. Gada. Kā tad tika spēlētu šīs iestudējumus un meklētas jaunas notas. Tas ir tas pirmatnējais prieks, tā enerģijas, tā uztver, kad ir varbūt ilgi strādāts. Piemēram, mums arī mēs sezonu strādājam, un tas vienmēr ir tāds darbs, bet tāds svētku darbs. Iespējams, daļa skatītājs Silmičos visvairāk gaida krāsnes uzsprākšanas ainu un komiskos varoņus. Aktieris Jānis Skanis varējis izspēlēties gan Joskas, gan Ābram lomās. Jozef, runā, tu varbūt izdosies ko pārdot. Nu labi, nu mums jau tāpat kā dzīvē, tā arī mēs tagad mēģinām to dance. Tā kultūra, vairāk tā kultūra vajadzīga, jā. Tate mani māca, kā vajag, kā nevajag. Jā, bet Andele vienmēr ir pirmajā vietā. Man ļoti patīk Baumaņu valoda. Tā ir tik krāšņa, tik skaista, tik bagāta valoda. Es reipstu no šīs valodas. Latvijas televīzijā iestudējumi rādīs 24. Jūnija vakarā. Savukārt Līgo vakarā tiks translēts koncerts Līgojuma Druvienā, jo uzreiz pēc izrādes Druvienas Silmičos svētki turpināsies ar koncertu. Aneta Lesīte, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.